Pats veselīgākais kārums tas nav, bet viens no garšīgākajiem noteikti. Šovakar rubrikā šeit ir darbs, meklēsim cilvēkus, kuri jau prot, vai arī ir gatavi mācīties cept to, ko visās amerikāņu filmās ēd katrs sevi cienošs policists. Virtuļus. Turpina Laura Vonda. Šajā laikā esam raduši redzēt, cik lielā ātrumā vairojas tukši un putekļiem klāti skatlogi. Tādi, kurus rotā baloni, liecinot par atklāšanu, ir ļoti liels retums. Spīdīgā glazūra smalki drupinātie rieksti un gaisīgais pūdercukurs spēj iekārdināt arī pašus pilnākos vēdrus. Lai arī specializētā virtuļu kafēnīca atvērusies tikai nu pat, cilvēku labā ēst gribi tās īpašnieks un darbinieks pārsteigus nesagatavotus. Apjoms neplānoti. Ir tā gājis uz augšu pārdošanas, kad sapratām, ka tas, kas ir plānots pēc šīs te biznesa plāna, ir pa maz. Šajos laikos tas laikam tā ir labā ziņa. Un līdz ar to šī labā ziņa arī pāriet tā kā pie pārējiem, teiksim, mūsu sabiedrības locekļiem, kas ir 20% bezdarba mākti. Un nestoties uz to, ka darba tirgu ir, teiksim, tik akūts, teiksim, tas bezdarbs, ir problēmas ar kvalificētu darba spēku tieši šajā tā nozare. Kafejnīcas virtuvē vajadzīgi skoloti konditori, jo tās saimnieks savus klientus grib lutināt ar labākajiem virtuļiem pilsētā. Par līdzinējo piedāvājumu šajā tirgus nišā izsakās skarbi. Mēģinājumi viņu klonēt ir beigušies ar šī produktu pazemošanu. Šobrīd virtuļu virtuvē čakli rosās 5 cepēji, tomēr nespējas acept tik, cik prasa ēdāji. Vajadzīgas 3 maiņas, katrā pa 3 vai 4 cilvēkiem, bet tas tikai pagaidām. Maksimālo vakanču skaitu kafejnīcā nenosauc. Jo vairāk, jo labāk, jo šī ir pirmā vieta. Šajā gadā vēl vismaz noteikti 2 vietas taps. Tas ir pilnīgi skaidrs. Ja, protams, mums nebūs kaut kādi ārēji faktori, ko mēs nevaram ietekmēt, vēlēšanas, plūdi, nodokļu izmaiņas, solījumi bez viņa nepildīšana. Laura Vonda, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.